Rīgā tiekas A-klases futbolisti, mēs sakām lielais futbols. Kad Talsos notiek vārpas meistars sacīkses motokrosā, droši var teikt lielais motokross. Šai klasē ir savas īpatnības, gandrīz visu ceļa gabalu skatītāji pārredz kā uz delnas. Motokrosā piedalās vairāk nekā 100 braucēju. Patreiz distancē 350 kubikcentimetru klases mašīnas. Sportistiem jāpārvar daudz šķēršļu. Ej nu sazini, kurš būs, kurš nebūs vārpas čempions. Uzvar dzēsinieks Jānis Sergis.